Šogad vasaras nogale mūs pārsteidz ar siltām un pat karstām dienām, neskatoties uz to, ka pāris naktīs temperatūra bija noslīdējusi visai zemu un solīja pat salnas. Kaut laiks šobrīd vēl ir vasarīgs, tomēr dabā jau jūtama neliela rudens dvaša. Kādam šķiet, ka vasara tikko vien sākusies un atkal jau tūlīt beigsies. Bet cits ar nepacietību gaida rudeni, kas atkal ir jauns sākums jauniem notikumiem un piedzīvojumiem. Klāt kārtējais ceturtdienas vakars un mēs sākam Limbažu televīzijas informatīvo programmu Ikdiena. Šovakar raidījumā. Durvis vērusi jaunā Limbažu galvenās bibliotēkas ēka. Skolas veic pēdējos sagatavošanas darbus skolēnu uzņemšanai. Aktualitātes turisma informācijas centrā. Atskats par vasarā redzēto Umurgā un Pociemā. Dārza un meža veltes Limbažu tirgū. Kādi pasākumi gaidāmi tuvākajā nedēļā? Par visu šo skatieties informatīvajā programmā Ikdiena. Piektdien 21. augustā notika Limbažiem ļoti nozīmīgs un vēsturiski svarīgs notikums – jaunās Limbažu galvenās bibliotēkas atklāšanas svētki. Viesus pūtēju orķestra Lemistele pavadījumā sagaidīja un arī pasākumu vadīja Baumaņu Kārlis, kura tēlā iejutās Juris Žūriņš. Viņš klātesošajiem lika atgriezties turpat vai 150 gadus atpakaļ, lai tie iztēlotos, kā savu laiku saviesīgās biedrības nama paspārnē viņš dibināja Limbažu bibliotēku. Atklāšanas svētkos uzrunu sacīja Limbažu noda pašvaldības vadītājs Didzis Zemmers, paužot pateicību visiem, kuri ieguldījuši savu darbu jaunās bibliotēkas ēkas rekonstrukcijā. Visi galvenie vaininieki tika aicināti ieņemt goda vietu, lai kopīgi pārgrieztu tradicionālo sarkano lenti. Nogrieztais lentas gabaliņš ikvienam no viņiem vienmēr atgādinās par ieguldījumu bibliotēkas tapšanā. Pēc lentas pārgriešanas tika atvērtas bibliotēkas durvis un viesi aicināti uz svinīgo brīdi ēkas otrajā stāvā, kur ar muzikālu sveicienu visus sagaidīja mūsu pilsētas talantīgie jaunieši. Atskatoties uz bibliotēkas projekta īstenošanas gaitu, galvenās bibliotēkas vadītāja Dzintra Justa pateicās visiem, kuri snieguši savu ieguldījumu, lai limbažnieki tiktu pie savas gaismas pils. Ceļš līdz rezultātam bijis visai garš. Ja sākumā likās tāds ļoti vienkāršs projekts, un pirmais projekts, kā varbūt daudz atcerās, bija vecā kinoteātra rekonstrukcija par biblioteku, un likās jau tūlīt tas realizēsies, bet diemžēl tā tas projekts arī palika. Tad nāca daži citi projekti, kas arī diemžēl nerealizējās. Nu lūk, un šodien tas ir tas brīnišķīgais brīdis, kad tomēr šis projekts beidzot realizējies, lai arī pagājuši daudz gadi. Bet šodien mēs varam būt priecīgi un gandarīti, jo esam un limbažniekiem varam un dovanu viesiem un dovanniekiem varam piedāvāt mūsu jauno skaisto biblioteku. Un, protams, viss pakalpojumi uzreiz šādā jaunā skaistā ēkā ir pilnīgi citā līmenī. Jādomā, ka uzturēties jaunajās telpās būs prieks nevien apmeklētājiem, bet arī pašiem darbiniekiem. Ļoti būtiski ir tas, lai kolektīvam nekad netrūktu jaunu ideju un iedvesmas, kas ikdienu padarītu interesantāku un bagātīgāku. Mēs ļoti vēlētos, lai cilvēki nāk uz biblioteku, lai izbauda un izbēģina visus pakalpojumus, tātad, ko biblioteka piedāvā, un mums ir daudz jauni pakalpojumi, ko mēs vienkārši līdz šim nevarējām piedāvāt. Arī ļoti interesants jauns pakalpojums ir grāmatu nodošanas sistēma, kas atrodas ēkas ārpusē. Tātad šī ir vienkāršā valodā runājot grāmatu nodošanas kaste, tātad, kurā var ievietot grāmatas, tad, kad biblioteka ir slēgta. Un pat arī, ja jūs nākat uz parku un jums līdz ir grāmatiņ, jūs viņu varat atstāt šajā te grāmatu nodošanas iekārtā. Bibliotēkas vadītājai un visam kolektīvam bija ieradušies ļoti daudz sveicēju no tuvākām un tālākām vietām. Katrs no tiem bija līdzi paņēmis nevienu vienu sveicienu un labavēlējumu, ziedus un īpašas dāvanas, lai mājiniekiem padarītu šo dienu neaizmirstamu. Viesu vidū bija arī plaši pazīstamais latviešu arhitekts Jānis Drippe. Šķiet, kā valstī kultūra infrastruktūrai pienākuši samērā labi laiki, jo viss tas pārskējums par reģioniem ar koncertzālēm, Rēzeknē, Cēsīs, tagad Liepāja tūliņ,
gatavojas atklāšanas koncertiem, un patiesībā tāpat aina ir vērojama bibliotēku. Cēs šī gada sākumā tika pie jaunas bibliotēkas, Nacionālā bibliotēka pirms gada, augustā tagad Limbaži, ilgi gaidīta lieta. Šis ir tas varbūt gadījums, ka tās ilgi gaidītās lietas ir labi atnākušas. Ir atnākušas ar labu kvalitāti, ar labu novietni pilsētā, blakus skolām. Tas nozīmē, ka mums augs jauni cilvēki ar bibliotēkas tiešo klātbūtni. Un es domāju, ka tie būs arī lielā mērā bibliotēkas cilvēku viesi, vismaz vecākās klases, jo bērnu bibliotēka ir atsevišķi, bet kas to zina, varbūt redzot šo labo piemēru, varbūt ka arī bērnu bibliotēka pievienojas, veidojas tāds vesels komplekss. Arhitekts ļoti atzinīgi novērtēja Dzintras Justas uzņēmību, virzot projektu cauri gadu desmitiem, pašvaldības aktīvo iesaistīšanos un arhitektes Sarmītes Pāvilaites ieviestos spilgtos simbolus. Mēs redzam drosmīgu krāsu pieeju, tādu dabas motīvu un tādu deksmas vai dinamikas motīvu otrā līmeņa oranžos toņos. Un tas varbūt arī diezgan labi ir kopā ar bibliotekas to pragmātisko iekārtojumu, ar metālu struktūriem, plauktiem, ar to informācijas centru, kas ir ļoti lietišs un cilvēks aicinošs, arī tātad orientēts uz tādu ātru, laba, šodienīgu pakalpojumu sniegšanu. Šķiet, ka te viss ir kārtībā, te tikai strādāt un kļūt gudrākiem un labākiem. Ar jaunām telpām bibliotēkas kolektīvus veica arī cienījumā latviešu valodniece, kādreizējā limbažniece Aina Blinkena, kura lielu nozīmi piešķir tautas kultūras attīstībai. Viņa uzskata, ka bez savas kultūras tauta var tikai kalpot. Šodien man liekas, ka ir viens no Latvijas gaišajiem brīžiem. Un tā ir gara gaisma, kas mums šodien tā uzspīd spožāk nekā līdz šim. Un mēs redzam, kā atver jaunu bibliotēku manā dzimtajā pilsētā Limbažos. Un cik es atceros, jau no skolas laikiem mēs dzirdējām, ka Limbažos būs jauna bibliotēka, Limbažos būs tā un būs skaists. Un jums nevajadzēs atkal meklēt savus grāmatas īpaši, vienmēr nopirkt, jūs dabūsiet bibliotēkā. Un tā pagājuši vairāki gadu desmiti. Un šīs bibliotēkas nav vēl bijis tās jaunās bibliotēkas. Bibliotēka mocījās pa vecām telpām. Un tagad Dieviņš deva tādu ļoti saulainu skaistu dienu, kad mēs atbraucam un redzam, ka bibliotēkā ir un ka tā tiek atklāta. Aina Blinkena jaunās telpas vērtē kā ļoti oriģinālas gan savā dizainā, gan iekārtojumā. Viņu priecē, ka telpas ir tik plašas un piepildītas ar gaismu. Es domāju, tas ir tas, kas mums tagad ir vajadzīgs Latvijai. Informācija, sausākā terminā nosaucot, informācija. Mums ir jāzina, kas pasaulē notiek, un nevis to, kas tikai šodien notiek. Bet kas notika pirms 5 gadiem, kas notika pirms 40 gadiem. Un to mēs varēsim atrast bibliotēkā. Jo nevar jau mājās, jau krātuvēs, nesaglabājās visi vecie preses izdevumi un visi aktuālie notikumi. Un šeit mēs ceram, ka bibliotēkā, Limbažu bibliotēkā, tas nesagādās grūtības nevienam interesentam, nevienam latvietim, kam tagad ir tik svarīgi zināt, kas notiek, un redzēt un kopt savu kultūru. Es domāju, ka šī diena līdz ar to Limbažu vēsturē tā iezīmējas ar tādu ļoti, ļoti gaišu auru. Tā kā es esmu šodien ļoti, ļoti priecīga savā dzimtajā pilsētā. Svinīgā daļa noslēdzās vienojoties kopējā dziesmā, kas tiek dēvēta par Limbažu pilsētas himnu. Tad jau atvērās durvis uz nākamo telpu, kur Baumaņu Kārlis dāvināja bibliotēkai grāmatu, vēsturisko romānu Viestura zobens, un pēc tam aicināja pa labi un pa kreisi saskandināt vīna glāzes. Sev un saviem kolēģiem es novēlu izjust tiešām šo gandarījumu sajūtu, jo tas ir ļoti būtiski pēc šādiem lieliem projektiem, lielu mērķu sasniegšanas izjust šo gandarījumu sajūtu. Protams,
radoši strādāt, jo tas jau ir pats galvenais, lai mēs doktora idejā katrs, lai mēs esam gatavi arī sadarboties, esam atvērti jebkādām interesantām idejām un sadarboties ar citām iestādēm un protams, arī ar dažādām Latvijas iestādēm. Un arī meklēsim iespējas, kā mēs varam sadarboties, jo līdz ar to mēs varam mūsu lasītājiem un mūsu klientiem piedāvāt daudz plašākas iespējas šai bibliotekā. Arī atrodot dažādas projekta iespējas, mēs varam realizēt jaunas interesantas projektiņas un telpas jau, kur tagad realizēt, to viss mums ir. Tā kā es domāju, ka viss ļoti labi var attīstīties uz priekšu. Nākamajā dienā jaunās bibliotēkas durvis tika vērtas arī pārējiem iedzīvotājiem, un svētku sajūta šeit valdīja visas dienas garumā. Te nāca lieli un mazi, un katrs atrada sev tīkamu nodarbi. Mazākie bērni iemēģināja rotaļu istabu, lielākie datorus, bet citi pētīja preses izdevumus, saņēma jaunākās grāmatas, piedalījās radošajās darbnīcās un Latvijas himnas jostas aušanā. Pie viena varēja aplūkot arī Tautas lietišķās mākslas studijas Dzilna darbu izstādi, kas ir pirmā šajā ēkā. Dzilnas pārstāves priecē gaišā bibliotēkas aura un tas, ka bibliotēka ir padomājusi par īpašu vietu izstādēm. Savā jaunībā es atceros, kā izskatījās šī vieta, un tagad jau pie sirmiem matiem viņa vairs nav pazīstama. Ļoti labi iekļaujās ainavā. Ļoti skaisti ir iekārtota arī telpas iekšiene, interjērs. Var redzēt, ka ir domāts par cilvēkiem, gan par cilvēkiem, kuri nāk šeit lasīt, gan par bibliotēkas darbiniekiem. Ir skaisti arī tas, kad ir atvēlēta viena siena, kurā varētu izvietot dažādas izstādes, dažādas ekspozīcijas. Arī mazākā izmēra darbiņu izstādes. Ir patīkami, kad ir ārpusē arī liela terase, kurā varētu notikt dažādi pasākumi. Ienākot šajā jaunajā bibliotekā, tu jūties ļoti jauki, ka tevi saņem ar ļoti labestīgu auru. Pirmais stāvs ir zaļos toņos kā pļavā, bet otrajā stāvā man ļoti patīk šis oranžais tons, kas arī ir enerģijas tons. Mums bija tas gods Dzilnai pirmai izlikt uz šīs sienas izstādi, kura ļoti pateicīga arī citām izstādēm. Vai tur vēlāk varētu likt vai fotogrāfijas vai gleznes, kas es domāju, ka arī papildina šo visu interjēru. Un cilvēkam ienākot bibliotekā vai šeit lasītavā, ir tāda ļoti liela mājas sajūta un to, ka tevi šeit tiešām aicina, un it kā vēl velku šeieni vēl un vēl, lai tu vienmēr šeit varētu labi justies. Limbažnieks Dairis Daugulis centās atsaukt atmiņā, kad pēdējo reizi ir apmeklējis bibliotēku, jo cilvēkiem ratiņkrēslā Limbažos tas līdz šim nebija iespējams. Jaunā bibliotēka viņu patīkami pārsteigusi, kaut arī pirmais apmeklējums viņu nedaudz satraucis. Nu, sajūta es tikai varēs tādu paties apjaust vakarā mājās gultiņā, jo ienākot uzreiz tā, viss tā apžilbinājās un galva sagriezās kā karuselī, jo visi tie cilvēki un viss tā atmosfēra tā nevarēja uzreiz saprast. Bet brīniši, jau priecē viss šis pasākums tiešām. Gribētu Limbažu bibliotēkai vēlēt ilgu mūžu, lai Dievs dod tiešām, ka pastāvētu un turpinātos viss šis iesāktais darbs, lai nebūtu vēl sinš. Vairāki bibliotēkas apmeklētāji bija atnākuši vienkārši aplūkot un iepazīties ar telpām un bibliotēkas piedāvājumu. Katrā ziņā ļoti labs, un es esmu pat pārsteigta, un ar to arī es gribu atcerēties pirms 50 gadiem, kas notika, kad Limbažu bibliotēka ieņēma telpas jaunajā kultūras namā. Mēs kultūras namu darbinieki nemaz tik ļoti nepriecājāmies par to, jo visi jau gribēja savas. Lai paldies šobrīd arī no Mākoņu maliņas Zidras Amoliņas skatās uz savu priekšlikumu, kura gan noteica mums 10 gadiem pietiks. Bet bibliotēkas darbinieki bija pacietīgi un gaidīja vēl
40. Tad, kad ir pastaigājis par jauno bibliotēku sēku, sajūta, ka limbaži ir gaišāki. Un novēlējums no skolu jaunatnes dziesmu Deju svētku vēlējumiem dzīvojiet tā, it kā debesis būtu uz zemes. Lai daudz jauku lasītāju, daudz jauku grāmatu un viegli darbojas. Arī Limbažu televīzija sveic bibliotēku ar jaunajām, skaistajām un plašajām telpām un novēlam, lai šī vieta vienmēr priecētu cilvēkus un veicinātu sabiedrības attīstību. Varētu teikt, ka skolās pie durvīm jau klauvē jaunais mācību gads, tāpēc ieskatījāmies, cik tās ir sagatavojušās skolēnu uzņemšanai. Kā jau ierasts, tad pavasaru visās izglītības iestādēs tiek veikti lielāki vai mazāki remontdarbi, klašu sakārtošana, mēbeļu un aprīkojuma iegāde. Skolas sporta kompleksā ir sakārtotas pirmā stāva dušu telpas un ģērbtuves. Šobrīd vēl notiek darbi, jumta darbi, tiek likts jauns jumta segums, un skolā ir ierīkota uzdrošības un apsardzes signalizācija. Tā kā darbi ir ļoti liela veikti un notiek arī mācību klašu sakārtošana, kapitāli būsim atremontējuši pašu spēkiem vienu mācību telpu. Diemžēl šogad tā kā divas nesanāca, bet viena esam, bet savukārt apmēbulējuši esam trīs klases kopā. Tā kā skolu gatavojam jaunajam mācību gadam, gaidam skolēnus un viņu vecākus 1. septembrī skolā. Nelielas izmaiņas tiks ieviestas arī mācību programmās. Šajā mācību gadā mēs esam iesaistījušies projektā par datorikas ieviešanu no 1. klases. Un tas nozīmē to, ka ja jau vairāk gadu garumā mums bija ar informātiku un datoru lietām saistītas apmācīšanās jau no 1. klases, šobrīd mēs tā kā ieejam tā oficiālāk šajā te procesā, ko sauc par informātikas apmācību skolā un no 1. klases. Šajā mācību gadā mēs piedāvājam vecākiem uzsākt otrās svešvalodas mācīšanos un piedāvājam vācu valodu no 3. klases. Tā kā vecākiem vēl būs droši vien šajās pirmajās dienās jāizdara izvēle par to, vai viņi jau virzīs arī virzīs savus bērnus uz vācu valodas apguvi, jo, kā mēs zinām, tad mēs esam viena no 15 valstī DSD skolām Latvijā. Vidusskolas klasēs tiek saglabāta līdzšinējā, vispārējā programma, komerczinības un apģērbu dizains. Tā kā ir arī šī profesionālās ievirzes programma, Un skolēni vidusskolā arī ir izvēlējušies arī šī mācību gadā gan vienu, gan otru, gan trešo. Šogad Limbažu 3. vidusskolā durvis vērs 34 pirmklasnieki, kas tiks sadalīti pa divām klasēm. Tāpat ir nokomplektēta 10. klase ar 28 skolēniem. Gan jaunos skolēnus, gan arī tos, kas mācības turpina, skola ar prieku gaidīs 1. septembrī. Un šogad skolas zvanu 1. septembra zvanu ieskandināsim 1. septembrī. Pulkstenis 9. būs svinīgā līnija skolas pagalmā tieši 3. vidusskolas 1. 12. klašu skolēniem un pulkstenis 10. 1. septembrī skolas konferenču zālē ieskandināsim 1. skolas zvanu šajā jaunajā mācību gadā vakarskolas skolēniem. Arī Limbažu sākumskolā vasaras laikā daudz, kas ir paveikts, un pašlaik norisinās vēl pēdējie iekštelpu sakārtošanas darbi. Jaunajam mācību gadam mēs esam, var teikt, gatavi. Mums jau ir iepirktas jaunās mācību grāmatas, darba burtnīcas un mācību līdzekļi dabazinību kabinetam. Esam izremontējuši telpas, veikts kosmētiskais remonts. Dažās telpās remonts ir veikts diezgan nopietni, mainīts grīdas segums, krāsotas sienas un arī mainītas durvis. Šis mācību gads, Limbažu sākumskola, būs nozīmīgs gads, jo tas būs 5. 1. septembris skolai. Šogadu laikā mēs esam piestrādājuši pie skolas tēla veidošanas. Mums ir savs logo, mums ir skolas sauklis, bet šo
1. septembrī mēs sagaidīsim ar skolas himnu, kuru autori ir mūsu skolas skolotāji, latviešu valodas literatūras skolotājas Irēnas Bērziņas teksts un mūzikas skolotāja Māra Baloža mūzika. Skola šajā mācību gadā ieplānojusi piedalīties dažādos vērienīgos projektos, kā arī paredz darbu pie mācību procesa uzlabošanas un pie veselību veicinošas vides izveidošanas. Šajā mācību gadā mēs piedalīsimies projektā sportiskākā klase, kur viena trešā klase, trešā A klase, piedalīsies Latvijas Olimpiskās komitejas organizētajā pasākumā sportiskā klase. Bet ņemot vērā to, ka mums ir četras trešās klases un mēs negribētu darīt pāri arī pārējiem skolēniem, mēs skolēsim apņemušies, ka mēs līdzvērtīgi nodrošināsim arī piecas sporta stundas arī pārējās trešajās klasēs kā fakultatīvu. Un lai patiešām skola būtu veselīgi veicinoša skola, kā obligāto pirmajām un otrajām klasēm mēs nodrošināsim arī trešo sporta stundu. Limbažu sākumskola uz svinīgo sarīkojumu skolēnus gaidīs 1. septembrī pulksten 9. skolas pagalmā. Pēc tam skolēni dosies uz savām klasēm, bet vecāki uz skolas zāli uz 1. mācību stundu. Uz tikšanos otrdien 1. septembrī. Jūlija pirmajā sestdienā pie sevis ciemos aicināja Bārdu dzimtas muzejs Rumbiņi Pociemā. Godinājuši dzejnieku sadustas vietā, Umurgas kapos, muzeja viesi ieradās Rumbiņos, lai ieklausītos dabas skaņās un Friča un Paulīnas Bārdu dzejas rindās. Vispirms viesiem bija iespēja iepazīties ar izstādi Fricis Bārda un Paulīna Bārda fotogrāfijās un dokumentos. Šogad Fricim Bārdam paliek 135, Paulīnai 125, plus vēl šogad ir viņu kāzu simtā jubilēja un 100 gadu tai mājiņai, kur Fricis Bārda cēla savai ģimenei. Pie Rumbiņa apkārtnes piederās Friča Bārdas un Paulīnas dzeja, un tādēļ arī visi šī uzstāšanās tika taisīta tāda, lai šeit skanētu šo dzejnieku dzeju. Friča Bārdas savai ģimenei pirms 100 gadiem celtās mājas dārziņa piekalnē izskanēja skaists koncerts. Jauna pirmo reizi Rumbiņos viesojas komponists Māris Lasmanis, kurš lielu daļu savas daļradis veidojis, balstoties uz Friča Bārdas dzejas bagātīgo un saturīgo mantojumu. Ja iepriekšējā reizē viņš kopā ar solisti Ievu Paršu visus pārsteidza ar šūpuļa dziesmu ciklu, tad šoreiz komponists piedāvāja pat divus dziesmu ciklus. Patiesībā tas viss jau sāks ar bērnību, jo te patās Pociemā Ezerkalējos ir pagājusi arī mana bērnība. Un pirmais ceļš, kad vecāki, kad man mamma pie saviem vecākiem gāja uz Umurgas kapiņiem, bija pirmais ceļš bija aiziet pie Friča Bārdas un nolika kādu ziediņu viņam. Un jau no tā laika kaut kā tā saikna, acīm redzot, tā izveidojās. Un vēlāk, kad es sāku rakstīt dziesmas, es paņēmu Friča Bārdas dzeju krājumiņus, tāds zils, neliels, un viņš man ir kļuvis pa tādu, kā tādu saviedroto, un es to dzeju ļoti, ļoti personiski izjūtu, un tā pasaules uztvera man arī ļoti to. Pirmajā koncerta daļā klātesošie ieklausījās Ievas Paršas dziedātajās dziesmās, ko komponists iekļāvis ciklā Mani sapņi. Savukārt turpinājumā izskanēja daudz spraigākas dziesmas solista Mārtiņa Zvīguļa dziedājumā, kas apvienotas ciklā Kaislību dziesmas. Droši, ka neviens vientodien ieklausījās Friča Bārdas dzejas rindu dziļajās domās un plašajā vēstījumā. Fricis Bārda savos taisa nedaudz gados ir atstājis tik skaistu mantojumu. Tā dzeja ir tik muzikāla, tik poetiska un tik neizsmeļama. Un viņa tā pasaules saina arī pēc būtības ir, viņai nav gala. Pat aiz mīlestības viņam ir mūžība. Ar mīlestību pat Fricim Bārdam nepietiek. Viņam vajag mūžību, viņam vajag nāvi. Es nāvis ir mūžība. Viņš aptver pilnīgi visu mikro kosmosu. Es domāju, tā ir pārlaicīga dzeja, tā ir pārlaicīga pasaules uztvere.
Svinību turpinājumā Rumbiņu vecajā dārzā visus gaidīja Ausekļa Limbažu teātra sagatavotais uzvedums Mīlestības dzeja, kurā izskanēja fragmenti no Friča Bārdas vēstulēm Paulīnai un viņas mīlestības pilnās dzejas rindas. Cik mīļš un maigs tavs vaigais, maigais vaigs, ko laiks man skatīt devis. Paulīnas iedvesmoti, Friča Bārdas un Paulīnas Bārdas iedvesmoti mēs te skaitīsim mīles dzeju. Runāsim par mīlestību un mēs te priecājāmies, vārdi ir tādi, kādus varbūt šodienas cilvēks nemaz nelieto. Man pašai arī tā bija pārcelšanās tādā citā jūtu pasaulē. Interesanti. Iesaku visiem palasīt. No krasta, un šeit, man liekas, tālā. Tik ļoti labi visam ar piestālu. Te redz, kur tā dzeja radusies. Jasmīna krūmā un zemeņogās un ābelēs. Tie vārdi nav tā vienkārši pateikti. Režisoras Intas Kalniņas veidotais dzejas un vēstuļu apkopojums liekas ikvienu nemanot aiznesa laikā pirms 100 gadiem, dodot iespēju izjust to īpatnējo noskaņojumu, ko mūsos raisa dzejnieku rakstītie vārdi. Un izskaņā kopīgi nodziedātā dzīvīte, dzīvīte, šūpojos tevī, aiznesa gan dziesmu vārdus, melodiju un mūsu domas pāri ābeļu un bērzu galotnēm tālu plašumos. Atmiņās par savu laiku redzēto un padarīto Rumbiņos dalījās kādreizējais pagasta priekšsēdētājs Mārtiņš Treimanis. Viņš savulaik daudz darījis Rumbiņu un Bārdu dzimtas dzejnieku atpazīstamībai Latvijā. Svinību noslēgumā Dīķmalā visi mielojās ar jubilejas torti un pīrāgiem. Nākošā gada jūnijā 125 gadu jubileju varēsim atzīmēt Friča Bārdas jaunākajam brālim dzejniekam Antonam Bārdam. Latvijā kļūst populāri, ka katra sevi cienoša pilsēta vai pagasts vēlas sevi pierādīt kādā festivālā. Limbažos tie ir akordeona, teātra un koklis festivāli, Salacgrīvā varenais pozitīvus un klasiskās mūzikas festivāls, savukārt citviet regulāri notiek šlāger mūzikas svētki. Jau 4. Gadu uz Dixielenda festivālu aicina Umurga. Kultūras nama vadītājs Armands Leimanis, kurš pats ir populārās kantrī grupas apvedceļš basģitārists, sen lolotu ideju īstenojis savā pašreizējā darba vietā. Viņa domu biedrs un galvenais palīgs ir Jāzepa Vītola, Latvijas mūzikas akadēmijas asociētais profesors un aktīvs pūšamā instrumenta tubas spēlētājs Jānis Retenais. Un tā ideja man bija no tā, ka mēs ar Sunny Groove Dixie tikām uzaicināt uz Ameriku, uz vienu festivālu, bet mums nepietika finansējums, lai mēs turien aizbrauktu. Un līdz ar to radās galvā tā doma, kāpēc netaisīt pie sevīm, kāpēc nemēģināt šeit saicināt Dixielendas no dažādām valstīm, kāpēc netaisīt šeit festivālu, ja mēs vienkārši nevaram aizbraukt uz Ameriku. 4 gados vēl arī mēs no Amerikas nevien neesam dabūjuši uz šeit. Tās gan. Bet nu 5 gadi ir priekšā un jācer, ka tā teikt, Eiropa paliks arvien mīļāks un mīļāks un arvien vairāk un vairāk kabatā un ka mēs varēsim atļauties un uzaicināt arī uz 5 gadi kādu no Amerikas. Pie mums Dixielendas vēl nav sevišķi populārs un festivāls Umurgā ir pirmais šāda veida notikums Baltijas valstīs. Dixielendas ir viens no klasiskā džēza paveidiem un radies Amerikas Savienotajās valstīs 19. Gadsimta beigās. Parasti kopā muzicē neliels izpildītāju ansamblis un galvenie instrumenti dažādos variantos ir klarnete, trompete, trombons, saksofons, tuba, eifonijas, kā arī klavieres, banjo un citamie instrumenti. Nereti ansamblī iesaistās arī kāds vokālists. Pats galvenais jau ir, lai tā kopējā sajūta visiem būtu, lai būtu tā sajūta gan dalībniekiem, gan apmeklētājiem. Un dalībniekiem tā sajūta ir forša vienmēr, cik es tā arī esmu ievērojis, ka viņi atbrauc satiekās ar kolēģiem, paskatās, ko tad Salacgrīva redz, ko Liepāja ir sadarījusi pa gadu vai ne. Tā mana vēlme ir, lai
ar vien vairāk un vairāk publiku šo te pasākumu apmeklē, nu, teiksim, lai... Nu jā, un es savukārt atkal vēlos, lai uz Umuru gadbrauc ar vien vairāk un dažādāk šie te kolektīvi. Un šogad ir pirmo gadu mums no Liepājas un no Salacgrīvas. Jā. Jā, un arī, protams, Čeki ir pirmo gadu, tā kā no sešām vienībām, kas mums piedalās, trīs ir pirmo gadu Umurgā. Ir labi, ja var pārmantot šīs te tradīcijas un tā kā Sigulda, kas brauc mums uz katru festivālu, tad man jau tā doma ir tāda, ka Siguldai principā jau, nu jau ir pienākums piedalīties katrā festivālā, lai tā būtu tā nepārtrauktība. Nu jau festivāla veterāniem Diksija Sigulda bija tas gods uzsākt pirmo koncertu. Viņu sniegumā krāsainību ienesa arī dziedātāja Inese Greste. Pēc tam vietu uz skatuves ieņēma All Remember mūziķi no Salacgrīvas, kuri Diksilentam pievērsušies jau 7 gadus, taču Umurgā viesojas pirmo reizi. Dienas koncertu noslēdza viesi no Liepājas, Melngaļa skolas Big Band Combo, kurā galvenokārt muzicē Emiļa Melngaļa mūzikas vidusskolas audzēkņi un pedagogi. Arī vakara koncertā skatītājus priecēja 3 grupas. Koncertu atklāja Sanī Groove Dixie no Rīgas, kurā sitamos instrumentus spēlē viens no Latvijas džeza pamatlicējiem Zigurds Rezevskis. Grupa Sapņu komanda savu vārdu iegūsi no tāda paša nosaukuma filmas, kuras mūziku ieskaņoja šis kolektīvs. Tagad viņi muzicē kopā, un viņu vidū ir arī festivāla muzikālais vadītājs Jānis Retenais ar savu tubu. Festivāla īpašie viesi šogad bija no Čehijas Pilsner Jazz Band, 8 mūziķu apvienība, kas kopā uzstājas jau 8 gadus. Klātesošajiem bija iespēja ieklausīties plašajā džeza, svinga, blūza un latīņamerikāņu ritmu pasaules šedevros, ar kuriem labprāt dalījās čehu mūziķi. Skatītāji, protams, varēja būt vairāk, bet, nu... Nu, zināmā mērā varbūt arī tā mūzika nav tik, šis žanrs nav tik populārs vēl Latvijā, vai ne, un tad tie skatītāji un klausītāji tikai un vienīgi varētu augt, nu, tādā kukluma ziņā. Jāpierādījumi, bet ja es būtu vēlējies Umurgā, lai šeit nāktu 1000 skatītāji, tad mēs taisītu šeit Šlager festivālu. Tieši tā, ja? Tieši tā. Bet Šlager festivāls mēs rīkojam citās vietās, un šeit tiek rīkos Dixielands. Un viena lieta ir, kas ir komercija, un otra lieta ir, kas ir sirdī, un kas ir veselē. Pasaules pieredze rāda, ka Dixielandu maz atskaņo lielās auditorijās, bet galvenokārt nelielos klubos un pat kafejnīcās. Tā kā jāuzteic Umurgas festivāla organizatorus par drosmi un apņēmību šīs mūzikas žanra popularizēšanā. Protams, jāpasaka ir paldies gan Limbažu novada pašvaldībai, Umurgas pagasta pārvaldei, dalībniekiem visiem, kas mums piedalās, visiem tiem, kur ir gan ar naudām, gan ar darbiem, gan ar domām, kas mums ir palīdzējuši, un savukārt tiem, kuri šogad neatnāca uz šo festivālu, nu, lai padomā, ka nākamā gada varbūt tomēr ir vērts atnākt un paskatīties. Būs 5 gadi. Pēc gada Umurgā notiks jau 5. Dixielenda festivāls. Tā jau būs tāda neliela jubileja, tādēļ jau tagad uzsākta gatavošanās šim ne tikai Umurgas, bet visai Latvijai nozīmīgajam notikumam. Vasara ir tūrisma un ceļojumu laiks, un arī Limbaži ir kļuvuši par atpūtnieku ļoti iecienītu vietu. Pagājušajā mēnesī Limbažu tūrisma informācijas centru ir apmeklējis vēl nebijis skaits interesentu. Jūlijā Limbažu turismu informācijas centru apmeklējas rekordliels skaits turistu, kas ir 1535, tai skaitā 326 ārvalstu turisti. Visvairāk viņi interesējās par apskates objektiem Limbažos un novadā, kā arī par ēdināšanas iespējām un naktsmītnēm. Tūrisma informācijas centrs joprojām turpina arī sadarbību ar dažādām skolām, uzņemot praktikantus. Pašlaik tur strādā 2 praktikanti no Rīgas valsts tehnikuma Limbažu teritoriālās struktūrvienības.
Arnolds Justs ir ļoti apmierināts ar savu nodarbošanos, un viņš šovasar ir guvis interesantu pieredzi. Bija atbraukusi Japāņu turiste Miho Kakuta, fotogrāfa no Japānas, kas vēlējās radīt fotoalbumu par Latvijas mazajām pilsētiņām, Japāņiem. Un viņi viņus pārdeva internetā, un viņi bija atbraukusi, un mēs ar skolotāju Ievu Leimani viņu tieši atvedām uz Limbažiem, jo viņai tas sākotnējais maršruts bija pilnīgi savādāks. Bet mēs viņu mazliet parunājāmies, un beigās viņi tieši izvēlējās Limbažu, kur atpūsties, pārnakšņot un saplirāpēt ļoti daudz skatu fotogrāfijas. Nu jā, viņai ļoti Limbažu patika, viņa teica, ka viņai tas liekas pilnīgi idīli, tāpēc, kad Japāna, viņa teica, kad ir pilna ar cilvēkiem un tur nevar atpūsties, noslēpties. Bet Limbaža ir tāda vieta, kur tu var paslēpties, tu var pabūt sevī, tu var visu to izbaudīt. Un tas viņa ļoti pārsteidz par šo mazo skaisto pilsētu. Kā jaunums, Limbaža turisma informācijas centrā ir pieejama pavisam nesen izdota krāsojumā grāmatiņa bērniem. Grāmatiņa tapusi ar Limbažu novada pašvaldības, finansiālu atbalstu, nevalstisko organizāciju un iedzīvotāju grupu projektu konkursā. Zīmējuma autore ir Linda Lošina, un dzejolīši, kas iekšā ir redzami, ir sadzējojis Linda Lošina un Mārīta Purmale. Tā ir informatīva grāmatiņa, kurā bērni var uzzināt, kādās situācijās ir jāzvana palīdzības dienestiem. Grāmatiņa saucās Lasi, krāso un zini, kad jāzvana 112. Jāpiebilst, ka iebraucēju ērtībai daudzviet pilsētā ir izvietoti informatīvie stendi, kuros ir norādes par apskates objektiem, ēdināšanas iespējām un naktsmītnēm. Stenda vienā pusē ir informācija par Limbažiem, bet otrā pusē par Vidzemes piekrasti. Vasara tuvojas nobeigumam, kas norāda, ka ir sācies ražas novākšanas laiks. To, kas šogad izaudzis dārzos un arī mežā, varam redzēt arī Limbažu tirgu. Te kāds tirgo mājās izaudzēto, kāds mežā salasīto, bet vēl cits visu kopā. Iedzīvotāji, kuriem pašiem nav dārza, šeit var iegādāties ikdienā biežāk lietojamo pārtiku – kartupeļus, kāpostus, sīpolus, ķiplokus, gurķus, tomātus, burkānus, kabačus, bietes, pupas, garšaugus, dažādas ogas un vēl citu. Ēvalds Kreitūzis no Kaiciema pastāstīja, ka par ražu vairāk rūpējas dzīvesbiedre, bet viņš ir uzņēmies tirgošanu. Šajā dienā vislielākais pieprasījums bijis pēc zirņiem, tāpēc ap pusdienas laiku tie jau bija iztirgoti. Kā otri ejošākie esot vairāku šķirņu kartupeļi. Par ražu Ēvalds nesūdzas, bet tā būtu vēl labāka, ja netraucētu maivaboles un sausuma periods. Turpat blakus Maiga Staškuna no Ozolainas piedāvā pašas salasītās brūklenes. Viņa regulāri dodas ogot. Vispirms ir zemenes, tad avenes un mellenes, un pēc brūklenēm būs arī dzērvenes. Ogas ir daudz, bet ar šo te sausumu, kas ir silā, pilnīgi kalst ārā. Maziņas ir. Tādā mitrākā vietā, kur ir var lasīt, un arī izlases veidā vēl ir viena šķirne, pilnīgi zaļas vēl ir. Nav ko ņemt vienkārši. Staigai vai ne? Parās tādi trauciņas ātri salās vai ne? Bet, nu, vairāk kā 2 stundas staigai, un kur negribas jau tās sīkās lasīt pavisam vai ne? Staņislava Ivanova ir parūpējusies par to, lai tie, kas vēlas konservēt gurķus, visu varētu dabūt uz vietas, sākot no gurķiem, dillēm un upeņu lapām un beidzot ar ķiplokiem un mārutku saknēm. Arī viņai patīk doties uz mežu ogot. Mežā ļoti, ļoti skaisti tagad. Melnenes aug un brūklenītes aug. Un ļoti karsti, bet šausmīgi karsti tagad. Nu, mēs tur vispār kā sadegam. Tagad jau dzērvenītes nāks arī. Lasīsim dzērvenītes. Vot mēs pensionāri. Mums klāt tā kaut kāda kapeiciņa.
Savukārt Anita Miķelsone no Umurgas tirgo pašu mājās audzētas ogas, krūmmellenes, ļoti labas šķirnes upenes un smilcērkšķus. Nu, viss nāca no Umurgas strēlniekiem. Tepat es strādāju tur jau no 2008. gada. Sākās ar zemenēm, ābeļdārzu, avenēm. Tagad es sākus jaunu kultūru krūmmellenes. Ļoti garšīgs ogas, ļoti garšīgs. Ļoti daudz šķirnes dažādas izmēģina, tāpat kā bija ar zemenēm dažādas šķirnes. Tā tagad ir mellens, topā mums. Jau vairākus gadus Anita audzē smilcērkšķus, un pārsteidzoši ir tas, ka šogad ir vislabākā raža. Smilcērkšķis tā kā viens puisis teica, viņš ļoti labi noraksturoja, viņš teica, tur ir viss mendeļējo tabuli iekšā. Tik ļoti daudz vitamīnu, tur ir PP, karotīns un C un D, un, nu, tur viss, tur ir eļiņa, smilcērkšķa eļiņa, tur sēkli sakoži un tur ir eļiņa iekšā un, nu, viss, tā oga ir tik ļoti vērtīga, jo no rīta tur noēda kādu 2-3 karotes dopings visai dienai. Tā kā stipra kafiju iedzēt būtu. Viņi vakarā nemaz nevar ēst, jo vakarā var pilnu, visu nakti negulēt. Es izmēģināju ar ievārījumu, ēdu vakarā un visu nakti negulēju. Jā. Sarma teica, ka var vārīt ar āboliem un ļoti, ļoti garšīgs. Kā redzam, tad tirgu ir pieejami ne mazums cilvēkiem nepieciešamie vitamīni. Turklāt viss ir audzēts un vākts ar īpašu rūpību. Kopumā aptaujājot tirgotājus varam secināt, ka šogad dārzā gandrīz viss ir audzis labi. Tātad limbažniekiem nav jāraizējies, ka kaut kas varētu pietrūkt. Iepazīstināsim ar pasākumiem Limbažos un Novadā no 28. augusta līdz 3. septembrim. 29. augustā pūtēju orķestru diena Limbažos. Atsevišķu orķestru koncerti notiks Limbažu pilsētā, kā arī pulksten 17. orķestru kopkoncerts Limbažu estrādē, kuru kuplinās deju kolektīvi un meisterklases orķestru diriģenti un aktīvisti. Pasākums ir bez maksas. Svētdien 30. augustā Limbažos notiks lielais pirmsskolas tirgus ar skolēniem noderīgām precēm, mājražotāju un māju amatnieku izstrādājumiem, pārtikas un rudens sezonas rūpniecības precēm. Otrdien 1. septembrī Limbažu galvenajā bibliotēkā sveiciens zinību dienā – orientēšanās spēle skolēniem jaunajā bibliotēkā. Pulksten 18. Limbažu kultūras namā notiks Limbažu mūzikas skolas jaunā mācību gada atklāšana un koncerts. Mūzicēs Limbažu mūzikas skolas audzēkņi konkursu dalībnieki. Sabiedriskajā centrā Lādes Vītoli no 1. septembra apskatāma mākslinieka Pētera Gobas gleznu izstāde. Trešdien 2. septembrī pulksten 16. Limbažu galvenā bibliotēka uz kārtējo tikšanos aicina novada pētniekus, vēstures draugus, otrā stāva pasākuma zālē. Bet 3. septembrī pulksten 10. jauno grāmatu diena un lasītāju kluba biedru tikšanās 1. stāvā. Dzejas dienu pasākumi Limbažu galvenajā bibliotēkā notiks 2. stāva pasākuma zālē. 3. septembrī pulksten 18. Anita Sozoles un radošās apvienības Riti Riti Kamolīti kompozīcija dzeja kafijas krūzē. 5. septembrī pulksten 14. tikšanās ar dzejnieku Leonu Briedi.